ir vismaz 20 grādi. Stadions tomēr nav pilns. Varētu būt bīstams moments ar šnē. Veiksmīgi spēlē gubinieši Švārdsargs, kurš tver bumbu. Spēlētājs Tomaš Ausk un Zirna aizsardzībā pārējai atrodas soda laukumā. Nu, jāsaka tā, kad Igors Labuts labi nospēlē. Piespēle. Nu, Činiks panāks, nepanāks? Jā, panāk centrē un Vārtsargs izspiests iesaistīties spēlē. Mērā arī tā bija tāda rezervista spēle. Nu jā, bet, nu, teiksim, ja izkrīt no aprīces, tad, nu, vadošie spēlētāji kāds, tad Liepaini. Kamešs! Kurš pirmais? Gubens spēlēts vai Kamešs? Oi, diemžēl bumbi ir jācer, ka Kamešam līnijas. Nebija kāds savainojums, jo viņš tā nesmuka paklup. Nē, viss kārtībā. Tad es tomēr tikšu galā ar to Mēļinu un tālu piespēlu uz laukumu. O, nu, te jāsaka tā, ka tad varēja beigties viss pīsam citādāk. Labuts bumbu neieguva un gubinieši raida bumbu. Laņīcins izpildīja stūru sitien. Jāsaka, sitiens ļoti veiksmīgs. Atkal šoreiz Igors Labuts glāba savus komandas vārtus. O. Aizsniedzās viņš līdz bumbai, taču viņi nenoturēja. Tālāk. Tomašauskam uz laukumu centru. Un Tomašausks spēcīgs tālšāviens vārtu virzienā un pat trāpīja tieši vārtu rāmu centrā. Taču Labuts. Tur priekšā. Neteiksim pārkāpums, bet uz pārkāpumu robežu. Kamešs? Tomēr nē. Piespēle mazliet par stipru. Igors Labuts ir pirmais pie bumbas un gulbiniešu vārtu patreiz ir drošībā. Ivans Saradzis tika atbruņots. Kamešs? Bīstams moments! Nē! Un atkal Igors Labuts uzminēja Kamešu gājienu. Un atkal Vladimirs Kamešu uzbrukums smailē. Speciālists nespēlēs vai Liepājā, taču netrenēs. Jā, atvainojas, netrenēs, ka nebūs mūsu komandā. Liepājas, taču jāsaka, kad... Bet šobrīd izstās, ka spēlē divas top komandas. Saliņīcins! Nē. Vārtsa. Tomēr Šauskas. Jau uzbrukums smailē. Oi, mazliet par stipru. Jā. Liepājnieki to izspēlē. Kameša bumba. Oh, nu, jāsaka tā, Igors Labuts atkal bija savā vietā. Gubtei un priecājās. Uz lieliem ekrāniem. Uz lieliem ekrāniem, jā. Skatās šo spēli. Oh. Nu, tās bija savs momentiņš! Oi. Bumba saglabāja Taļjus Kavaļauskas. Spēcīgs rādījums pretnieku vārtu virs. Diezgan precīzi centrējums, kuru uztver Igors Labuts. O, ats piespēlē. Nu, kas būs pirmais? Kamešs? Nē. Kamešs saglabā bumbu. Ha, bumbu tiek atņemt Igoram Labutam. O, ļoti bīstams moments, ļoti bīstams moments. Nebija. Liepājnieki gan norāda, ka pārkāpa.